mūzika, dejas, sports un arī teātris. Tās ir četras lietas, kas pavada Landru Valdmani jau kopš bērnības. Ar sapnēm Liepājniece nu jau krietnu laika sprīdi sevi var droši saukt par aizpatnieci. Pēc profesijas mūzikas skolotāja, taču pēc aicinājuma pēdējos 15 gadus aerobikas un mūsdienu deju pasniedzēja. Būt kustībā – tāds ir Landras dzīves moto. Ar savu enerģiju un azārtu spēju aizraut dejas solim desmitiem pat simtiem bērnus, jauniešus un pieaugušos. Aizputē arī Kazdangā un Grobiņā. Īstenībā viņai jāsaka lielais paldies par to, ka viņa man vispār deva to virzību, to virzienu, to, ka man tā deja tā, ka es to deju tā iemīlēju un ka man tā iepatikās tā deja. Un es izdomāju iet tālāk arī par to mācīties. Un jā, noteikti tas, kad viņa ir tāda arī dūla savā ziņā, un kad, bet viņa panāk ar to savu it kā brīvo atmosfēru, bet viņa panāk arī to nu, noteikti to kārtību un kad jā. To arī no viņas es laikam esmu mācījusies, kad var būt gan tāds brīvs, pozitīvs, bet tai pašā laikā arī nu, skolotājs, pedagogs, kas iet uz panākumiem un gūst arī panākumus. Viņa ļoti tehnisks cilvēks ir. Viņa man parasti pastāsta, kas ir tieši vajadzīgs, kā liekļūt tajā tēlā visā un parādīt tās emocijas. Viss. Viņa tāds cilvēks, kas nu, parāda, kas ir, kā tieši jābūt visamī. Hiperaktīva. Spridzeklītis. Tāds dzīvīgums, jā. Un tieši paldies viņai, man liekas, arī mēs esam vēl joprojām, jā, un viņa tiešām tādu enerģiju dod. Un, jā. Tad, kad atnāk uz tiem treniņiem, dažreiz tu esi tāds, nu, visādi ir, jā, nogurums, pesimisms, līdz ko tu esi riktīgi tur tā nodevis, jā, tad tāds dzīvesprieks, tāpēc, ka Landra pat jau arī ir tāds dzīvesprieks pilns cilvēks. Viņa nevar tā stingri pateikt. Viņa ir tāda mamma, kura ir labā mamma. Viņa nemaz tā neprot tik stingri paprasīt. Viņa ir labā mamma. Pozitīvs, enerģis, jautra, traka. Landra ir priekšķets, kāda es gribētu būt kādreiz. Viņa ir paraugs. Jā, Landra ir mans tīrākais dzīves paraugs. Un arī tāpat. Pozitīvais pieredzes, jā. Spridzeklis vienā vārdā. No kurienes tev tas spēks un enerģija? Es domāju, ka no jūras, jo es esmu jūras meitene, es esmu dzimusi Liepājā un dzīvojusi ļoti ilgi jūras krastā, viennozīmīgi. Bet šeit aizputē, kur tu ņem to enerģiju un spēku? Nu, es atkal, ka man pietrūks, es aizbraucu pie jūras. Vispār, nē, aizputē varētu teikt, ka es savā dārzā. Man vajag dabu. Tad es savācos visu no zemītes. Arī man ļoti patīk rušināties pa zemi. Es sapļāpāju, tur es arī uzrakstu kādu lūgu. Un kādu stāstiņu un savā dārzā, un tad man rodas enerģija, un tad es varu tā man. Ko taucē savā dārzā? Viss, ko man viss ļoti labi, man ļoti labi zem, un man aug, man kāpost aug, nu viss, vispār es apgādāju visu ģimeni. Tev arī zaļie pirkstiņi tā saucamies? Jā, tieši tā. Dēja un sports, tas laikam tev jau ir no bērnības? Jā, tas man ir man papucīts, man Liepājā aizveda 6 gados uz mākslas vingrošanu, pēc tam basēns, viņš vispār sportists pats, un tā viņš man, jā, tas man ir ielikts iekšā no tēva, ka nu, kusti bez kustības es nevaru. Un tā tas man aizgājis līdzi, un tad pēreiz arī mūzikas ko pabeidz, un tad tas salikās kopā mūzika, kustība, un tā iznāca dejošana. Tīsnībā jau tu esi skolotāji, mūzikas skolotāji. Nu jā, es esmu mūzikas skolotāji, jā, bet nu, man tās dejas ir ar tāds dzīves veids jau burtiski palicis. Kā tu raksturotu, kas ir mūsdienu deja un kāpēc tieši mūsdienu deja? Nu, mūsdienu deja ir ļoti dažāda. Mūsdienu deja vienā vārdā tur ir ļoti dažādi stīli. Es domāju, ka tas ir katrs var cilvēks, nu, kurā stiliņā vai hip-hops, vai lūk šādu veidu, kā man meita māc, vai šau dejas. Ļoti dažādi virzieni, tas viss kopā ir mūsdienu deja, viss dažādie stili. Tā tas aizsākās pirms 15 gadiem.
kas bija tas pirmais dzinulis, kad nu, kaut kas ir jādara šeit aizmutē un jādibina kāda grupa? Nu, ja es teikšu tā pa īstam, tad tas izklausīsies smieklīgi. Pateikt? Jā, labi. Tad, kad man piedzima trešā meita, Paula Elīza, man bija 37 gadi, jau tādā, jau risks grupā, un es iznācu no slimnīcas ārā tieši tādā pašā izskatā, kādā es iegāju iekšā, tad es biju ļoti pieņēmusies svarā, man bija 89 kilogramu, kad, jā, un tad es tā paskatījos uz sevi, uz pogulī, un es sapratu, kaut kas ir jādara, tā arī tas sākās, un tad es sāku arī ar aerobiku, vispār ar kustēšu, es gribēju, es sapratu, tā es negribu tādā izskatā palikt, un tad es sāku ar aerobiku, principā pamatā. Un tad, lai palikt interesantāk, tad jā, tad es pamazām šeit pirmās meitenes, kas bija aizputē, tagad jau māmiņas, jau Ivanovs kundas meit un Vinetes Snipkas meit, man bija pirmā grupiņa tāda māza, tās jau sen jau lielajā dzīvē. Tā kaut kā pamazām sākās, pat grūti pateikt. Nu, tā saigna to mūziku un tas tā. Es domāju, ka tas man ļoti palīdz, jo savu to mūziku es pirms atrod to mūziku, un tad es apsēžos, un tad es redzu vīzijas, ko varētu uztaisīt. Tas tā kopā, un tāpēc manas meitenes arī muzikāls, un nu, kaut kas jau jādara. Jā, šīs te horeogrāfijas, tas viss ir tavs darbs, tavs radošais, teiksim. Nu, pilnīgi, jā. Tas ir, jā, teiksim, jā, tautiskajās dejās tomēr, nu, ir, kur var pastīties, nu, dejas vai ne, vai arī tāpat arī sporta dejās, tomēr tie, tad Nu, mums ir vienkārši no sevis jāspiež ārā un brīžiem neko. Un, ja nav iedvesmas, tad īstenībā neko nevar. Tur vajag arī sagaidīt to iedvesmas brīdi, jo citādi iznāk kaltūra un kaltūrēt un negribas vairāk manā vecumā. Tu atceries pirmo uzstāšanos ar pirmo grupu? Pirmā grupa, kas tad, nu, vispār jau neatceros. Bet man liekas, ka bija kaut kāda, nu, taisni man tās meitenītes bija, ko es minēju, man liekas, mums bija kaut kāds tāds, aerobikas izskat, country gabals, nu, protams, tas tālu no šīm dejām jau ir. Nu jā, un tad ir reitings un pumas pazīstamās. Pumas jau pazīst visur Latvijā. Pumas ir pazīstamas. Vienmēr ir godalgotās vietas, protams, kam aizputniece. Nu jā, mums ir divi, cik ir bijuši dziesmasvētki. Pumas bija iepriekšējos dziesmasvētkos skolēni 5 gadu atpakaļ. Un 10 gadu atpakaļ bija no Latvijas, bija, no aizputs bija, tur, kur man meita Baiba, bija grupa Kei. Tās bija 10 gadu atpakaļ, tā kā dziesmasvētka, un es ceru, ka nākamgad jau aizvedīs arī uz dziesmasvētkiem, uz kongresnamā, uz šo skaisto koncertu. Tur trīs koncerti notiek, kad atkal būs aizputs noteikti. Dēju grupa Puma ir pazīstama visā Latvijā. Allaž dažādos konkursos ierindojas pirmajās vietās. Repertuārs gan bezbēdīgi draiskas, gan nopietnas par aktuālām dzīves problēmām. Grupas dalībnieces pārsvarā ar ilgadīgu deju pieredzi.
Cik tad ilgi jau dejojat Pumā? 14 gadus. 10, visus 15. Tā tev šodien arī jubilē. Tieši tā. Sāki dejot Pumā? Patiesībā Landrejam aizsākās bendārs, ka tad es gāju pēdējā grupiņā, bet mēs to tā kā neskaitām. Tad sanāk no pirmās klases. Kādas bija pirmās dejas atceries? Jā, nu pavisam primitīvs, vienkārši. Nu, tāds vienkārši kustībiņas arī bija. Kādi tevi ir šie 15 gadi bijuši? Krāsai, no sākuma dejām pie Landras, pēc tam pie Ievas. Forša katru gadu kaut kāda izaugsme ir jūtama. Dejošana tas bija tas lielais hobijs visu šitos gadus. Un droši vien būs arī un labi. Ir kāpumi, ir kritumi. Bijuši visatendzībās, bet vispār ar pozitīvu noties. Nākus dejām ar tā kā, sirdslietu, iegūst jaunus draugus, nemirstīgus draugus, kas nekad nepazudīs. Pumas dejotājs ir arī Karsē meitenes volejbola komandai. Karsē dejas ir pavisam savādāk, tas vairāk publikas uzkurināšana. Tur ir jautrāks dejas, bet mēs varbūt, nu kā teikt, ikdienā dejojam tāds nopietnāks dejas, kā jau arī varēja redzēt. Man labāk patīk šīs dejas, šeit vairāk sev var parādīt, un, bet arī Karsējas. Nu, gribas kaut ko tādu vieglu, un tad ir Karsē meitenes. Man patīk abos. Bet tā kā Pumas ir nopietns, tā kā nopietna deja grupa, man ļoti patīk Pumās dejot, jo var aizbraukt un dabūt pirmās vietas un tā. Karsē meitenēs mēs atpūšam, mēs baudam puišu spēli. Aizputēs šobrīd darbojas 6 mūsdienu deju grupas. Dalībnieku vecuma amplitūda no 3 līdz 60 gadiem. Pēdējos 2 gadus lielāko daļu no tām vada Landras meita Ieva. Arī pastarītei Paulai Elīzei, kura mācās 12. Klasē, ir sava deju grupa Flamingo. Kā tu esi nonākusi līdz tai mūsdienu dejai? Mammas ietekme, māsas ietekme? Tas jau viss ģimenes ietekme. Sāk mamma, pēc tam māsa, un tad vienkārši viss jau no, nezinu, kādiem 3 gadiem vienkārši līdz uz dejām gāja, un tā arī tas viss aizgāja. Bet tu pati dejoji? Es, nu, vēl joprojām es Pumās dejoju. Es nezinu, man liekas, jau kāds 10 gadus Pumās dejoju, bet nu, pirms tam jau var viss sādās grupiņās, tur sākuma skolā un tā. Ko tev nozīmē mūsdienu deja? Es nezinu, tas tāds mantojums ir no mammas, un mamma to visu aizsāk, un tad tas viss tā, ka tas jāaizgājas, tas vienkārši, nu tā, tā kā iedzimt sirdī, es nezinu, nu tā, grūti tā patei. Tev arī sava grupa, cik sen tā jau pastāv? Šogad, pirmo gadu. Kā veicas, kā vadītājai? Traki. Tāpēc, kad meitenes, nu, mēs jau var teikt vienaudzes, esam, nu tādā ziņā. Un tad ir diezgan tā, ka viņas man vairāk kā draudzene uzskata nekā kā skolotāja, un tad ir diezgan pagrūti tā saprasties. Nu, man ir tā, ka man gan māsa ir mācījusi, gan mamma, un līdz ar to es mācu dejas, un es vienbrīd dejoju mammas kādu kustību, un vienbrīd ievs kādu kustību māsas. Un tad man īstenībā pēc būtības pašai tādas savas kustības nav. Man tas viss vienkārši iegājies no viņām. Man ir vēl jāmeklē, jā. Tas mūsdienu dejas ir tādas lipīgas izrādās. Arī tavas meitas visas ir dejojušas un dejo vēl joprojām. Un arī māca redz sieva. Jā, nu viņām ir ļoti grūti gājis, jo viņas vienmēr ir, es nekad neslavēju savus bērnus. Un kaut gan viņas ir vienas no labākā, vienmēr bijušas savās grupās. Es visu mūžu mani pārmetu. Mam, kāpēc mums neko nepateic labu? Un tādas es man tā kaut kā nērti ir saviem bērniem kaut ko labu pateikt. Bet nu, lūk, Ieva pabeidz, jā, man gribētu par Ievu pateikt, kad es uzskatu. Es nezinu, vai viņa runās vai ne, bet es esmu ļoti priecīga, ka es īstenībā tā kā faktiski ar šo koncertu arī tā kā atdodu viņai visas grupas un ar ar lepnumu sirdī es zinu, kad es varu atdot viņai, jo viņas uzskata, ka ir viens no talantīgākiem horeogrāfiem vispār Latvijā, vispār skatoties, jo viņa visas dejas nāk no sirds, no, un viņa arī, viņa nevar, nekad viņa nav neīst, viņa tā no izjūtas to dara, es domāju, ka viņai liela nākotne, jo viņa ir arī pabeigusi kultūras koledžu kā horeogrāfs un dejas skolotājs. Darbs nav viegls, bet es priecājos, es redzu, ka
Tā. Bet Paula arī cenšas pastarīt. Jā, Paula ir arī savā grupā arī ļoti labi dejotāji, un viņai arī patīk, un viņa arī paņēma šo jauno grupiņu, šīs meitenītes, nu, bet viņa pēks 12. Klasu un ies uz Rīgu, un nu, nezinu, kā tur būs. Ar tām dejām ir saslimusi visa ģimene. Ko par to vīrs saka? Viņš atbalsta, viņš saprot. Mēs tā viens otru netraucējam savā darbā, viņam patīk makšterēt, man atkal dejot, un tāpēc viņš saprot, viņš tā jūt līdzi. Mums ar mammu tāda baigi labā saprašanās savstarpēji. Un jā, nu, problēmas nav. Bet tu teiksim, tās zināšanas, ko tu esi iegūst pie mammas, tagad nodod atkal tālāk meitenē? Protams, gan mammas, zināšanas no mammas, gan zināšanas no skolas laikiem, koledžas laikiem. Viņa arī bija tā, kas varbūt tevi pamudināja mācīties tālāk par šo te visu. Vispār, jā, gan ne, es pat, nu es jūtu, ka tas tā priekš manis vairāk ir. Viņa ar savu enerģiju mūs visus tā baigi forši ievirst tajā pareizajā gultnē, kā mums vajag. Iepriekš es dejoju vidusskolā arī pie Landras, un tad, kad Dievs sāka savu to grupu veidot aizputē, tad Landra mūs, nu kā bijušos dejotājus, tā kā čēra aiz rokas un teica, jāiet dejot, un tad, nu, mēs tā esam. Kā tad ir ar to dejošanu? Nē, nu, ir jau patīkami, ja jau tas ir darīts, tas nozīmē, ka tas jau patīk. Nu, ne gluži. Tas tā, nu, man ir gluži pretēji kā Maijai. Es tā vairāk priekš sevis, nevis tā. Man tā uzstāšanās atbaidz šajā vecumā. Man patīk tieši uzstāšanās. Tad, kad ir tās mazliet skudriņas, ir satraukums ir vienmēr, lai cik gadus jau dejot. Tas satraukums patīkams. Šodien arī tas satraukums jau? Vēl jau nē. Viņš būs tikai. Kas ir mūsdienu deji? Vairāk dejas izjušana, ja šodien, man liekas, tā vairāk tajā ritmā. Tu ieklausies tad laikmetīgā dejā, tu izjūti sevi vairāk saistībā ar mūziku. Tā. Pēc 15 gadiem arī dejos? Es pēc 15. Ja veselība atļaus, droši vien, ka jā. Droši vien, ja jau dejo, tad jau ļaus. Kā jums pēc gadiem 15 kāds varētu būt šīs nedēļas dejos? Noteikti, ka atgriezīšos, bet jau savādākā grupā. Obligāti. Protams, kur es citur likšos? Tu sen esi saistīts ar mūsdienu dejām?
Nu, šī būs nopietna man pirmā reize. Nu, tā lielākā uzstāšanās. Bet es piedalījies Ievai diplomu darbā kultūras koledžā. Tā kā, nu, ir drusiņi pieredzīt kaut kādu. Tā deja tomēr nav tev sveša lieta? Nē, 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 nav jau no bērnības es dejojies. Kur tas dejojies? Sporta dejas. Pie Freimans, jā. Jā. Kas ir, kas, kā tu raksturotu, kas ir mūsdienu dejas? Tur ir ļoti daudz emocijas. Iekšā ir jāparāda un plastiskas kustības, kas ir, protams, tehnikā arī ļoti daudz parādās. Iemācīts laika gaitā jau tehnika. Nu, pārstāt, tas ir viss būtu, kas ir svarīgi. Kas būtu galvenais zināt, tas ir viss ir. Tā kā šī pirmā reize varbūt, ka ne pēdējā, kad tu dejot? Droši vien, ka ne pēdējā. Nekad nesaka, nekad droši vien. Kas dejai atdevis mazo pirkstiņu, tas uz mūžu. To atzīst arī Elīna, kura ir Landras skolniece, tagad kļuvusi par profesionālu horeogrāfi, māca pašus mazākos dejotājus grupā Ķiļķēni. Pēc akadēmijas, kad es strādāju principā ar profesionāliem dejotājiem, kur tu no pusvārdu saproties, un tad tagad, ka pilnīgi kaut kas cits, ka jāmaina ir principā visa tehnika, visa taktika, jo mans bērns tas tiešām pavisam kaut kas cits, tur ir jāizdomā, un no viņiem var sagaidīt vienā, nu, visu kaut ko, kad vienu dienu viņš ir tāds, otru dienu viņš ir tāds, arī tagad es mazliet baidījos, kā būs, jo mēs uz laiku mēģinām kultūras namā uz skatuves, un līdz ar to mums arī ir tā forša, ka ir pasākuma kultūras namā, tad mēs jau esam to skatu apdzīvojuši, mēs jau tur jūtamies labi, tad tagad šādā pasākumā, kur ir liela zāle, daudz cilvēku, līdz ar to ir tā, ka bišķīt grūtāk savākties, koncentrēties, bet neko. Bet baigie malači īstenībā bērni tagad ir talantīgi. Jau nāk tādi bērniņi, kam tikko tikai palika 3 gadu un dejo pat citreiz labākā 6-gadīga bērna un tā man prieks. Principā es sāku ar sportajām, bet tad es tā kā sapratu, ka nu, nav tā kā īsti tas mans lauciņš, tad es sāku dejot pie Landras un jā, un tā man iepatikās. Es sapratu, ka deji tas, kas man patīk un pēc vidusskolas aizgāju mācīties kultūras koledžu, pabeidzu kultūras koledžu un tālāk uz kultūras akadēmiju, kā tieši mūsdien deji horeogrāfs. Un tad jā, un tad es pagaidām esmu šeit, darbojos šeit, pagaidām gan ar maziem bērniem, bet nu, ir tālāk mērķi arī nākotnē, tā kā plāni. Tieši jau arī vasarā plānoju tā kā sākt veidot dejas izrādi. Mūsdienu dejā ir tā, tas pozitīvais, tas, ka tu vari, tev nav nekāda principā nolikta rāmja, ka tu vari izpausties, kā tu gribi, izteikt savas emocijas, kā tu gribi, kā tu to saproti. Tas ir līdzīgi arī nu, laikmetīgā deja, ir kaut kas atkal bišķīt savādāks laikmetīgā deja, jo trakāk, jo labāk, vai jo nesaprotamāk, jo labāk, bet mūsdienu deja, man liekas, ir tas, ka tu vari radīt jebko, izpausos emocijas dejā un, nezinu, būt baudi no tā un būt laimīgs.
Iegūt deju soļus un baudīt kustību prieku mūzikas ritmos nekad nav par vēlu. Deju grupā reitings dejo dāmas pašos labākajos gados. Dejot reitingā? Nu, mēs no paša sākuma 15, ja iznāk. Nē, man laikam nebūs 15, man būs kādi 13 gadi. Man bija pārtraukums, 13, man mazā 14, meitiņa. 14, nu jā, man meitiņa piedzim, tā bija gada pārtraukums. Jā, man tieši tas pats. Tas ir tas, kas jums, teiksim, lika pa labi izvēlēties reitingu un dejot šīs te mūsdienu dejas? Mēs vienkārši gribam kustēties, gribās dejot, jo aizputē jau nav citas iespējas. Reitings bija tāpēc, ka tā bija atbilstoša vecuma sieviešu grupa, kurā varēja izpausties tādā veidā. Un dejas jā, aerobika bija sākumā mums diezgan pamatīga, un tas arī tā piedeva tādu podziņu tam visam fiziski. Un, jā. Nu, man skatoties jau neliekas, ka pārāk sarežģītas būtu. Bet... Tās dejas? Jā. Nē, kamēr tie mācās, jau, ir tā liekas, ka beigās ļoti īsiņi, bet kamēr tu mācies, liekas tā deja šausmīgi gara. Bet tad, kad iemācās, tad jau viņi paiet ātri, jā. Tu esi tā, kas dejo šos te 15 gadus. Tā jā. Ir, jā, 15 gadus. Tad tu šodien sajūties tā kā jubilējā arī. Patiesībā jā, patiesībā jā. Kā tu notika tava izvēle par labu dejai un tieši šāda veida dejai? Nu, dejot man ir paticis vienmēr. Bet tā kā ir diezgan grūti tādas pārdejas, teiksim, jāsameklē to otru pusi. Tad es izvēlējos šo, kuras vienu pat var kustēties. Landra atnes mūziku, pie kuras mūzikas dejosim labāk. Nu, tad mēs izvēlamies, nu, bet nu, dejas jau iestudē Landra. Tas ir tikai vienīgi Landrs. Tērps vairāk kopā. Nu, Landra ir spridzeklis, ja viņa tāda nebūtu. Cik te daudz tādu kolektīvu ir, jo mēs patiesībā esam īstie pašdarbnieki. Mēs visu sponsorējam pašas, teiksim, apmācību, tērpu, braucienu, piedalīšanos. Nu, mums neviens aiz muguras nestāva naudas maciņu, tāpēc tomēr cepur noslāndas priekšā. Cik tu jau sen dejo reitingā? Es esmu šīs sezonas jaunpienācēja, tā varētu teikt, es dejoju no 2013. Gada septembra. Izdomāju, ka jānāk uz reitīgu. Nu, katrā ziņā man ļoti patīk dejot personīgi, un es redzēju, es biju kā meitenes deju, un tā ir viena no iespējām, kur es iedomājos, ka es varētu arī savā brīvā laikā pēc darba un atpultā no mājas ikdienas, katrā ziņā kaut ko arī sev savam priekam. Nu, tie tavas cerības ir attaisnojušas? Jā, es esmu katrā ziņā priecīga, un man patīk, un par to, ko mēs darām, es arī esmu priecīga. Landra ir katrā ziņā ļoti pozitīva un elastīga. Viņa ļoti neuzspiež savu viedokli. Viņa ieklausās arī mūsu vārdos. Un šosezonu, es domāju, mēs esam kļuvuši ar dejām nedaudz sievišķīgāks, jo mums ļoti patīk tādas dejas. Varbūt ne īpaši tas ir Landra stils, kā viņa pati saka. Viņai patīk tādas kaut kas roķīgāks un tādas lietas. Tad mēs esam nedaudz palikuši tādas sievišķīgāks mūsuprāt un ar savām dejām tādu veidojam citādāk varbūt to tēlu. Kopumā raksturotu, kādi šie 15 gadi ir bijuši šeit aizputē mūsdienu dejai? Nu, es te iesāku un nu, tagad es redzu, kad viss notiek, ir daudz.
daudz jau nav, daudz ir citur, citās pat valstīs aizbraukuši. Un īstenībā, ja paskaitīt, es neesmu skaitījis. Es domāju, ka te viss turpināsies, jo aizputs vārds katru gadu izskan Latvijā viennozīmīgi. Un vienmēr, kā izskan aizputs vārds, tā gaida no aizputs. Es domāju, ka ļoti, ļoti daudz ir dejojuši un viss notiksies turpmāk, manuprāt. Kā tu, ja tu salīdzini, teiksim, tos jauniešus, kas bija pirms 15 gadiem, kas sāka dejot, un kādi šobrīd jaunieši, un kādu viņu attieksmi, teiksim, pret šo te deju, kas ir mainījies? Es vispār gribu teikt, ka man vispār patīk ar jauniešiem strādāt, tāpēc man arī ir jauniešu teātris, un es uzskatu, ka jauniešiem nav nekādas vainas, ja ir kāds, kas pukst jauniešu tādi, viņi ir tādi, kāds laiks. Kādu produktu mēs esam radījuši, nu tāds ir, bet viņi ir lieliski. Viņi vispār ir atbrīvotāki, viņi ir brīvāki, no viņiem var, ja mums padomu laikā vēl bija tur tādi, mēs bijām tādi saspringti un ko teiks un vai tā drīkst vai ne, nu tad tas man patīk, viņi ir tādi uz Eiropu vērsti, viņi ir brīvāki un no, līdz ar to no viņiem, ar viņiem ir interesantāk strādāt un no viņiem var vairāk dabūt ārā. Es domāju, kad noteikti salīdzinot atpakaļ gadus, 15, kad es sāku, tad vēl viss bija tā stīvāk. Tagad viss ir interesanti. Tagad viņi ir atvērti visam jaunajiem, jā? Jā, jā. Viņi ir gatavi visu, un šeit šitie jaunieši. Tas pats puika Gins, viņš tas viss tā apbrīnojam vienkārši. Nu, tā kā jaunieši ir kolosāli. Tu arī pati jūties līdz ar to jauna? Nu, es spoguli neskatos. Nu, tad, kad es esmu ar viņiem, tad es tiešām jūtos jauna. Jo sirdī jau tas raksturs tāds pats paliek, un es jau tādu dūlu esmu viennozīmīgi. Tu visu laiku esi kustībā, kur tev atliek laiks atpūsties? Neatliek. Es gaidu atvaļinājumu, tad es ierakšos dārzā. Nu, vai nu pie māmiņas uz bernātiem braukšu, vai nu dārzā līdz 12 naktī. Tad tur es atpūtīšos. Pavisam nesen Landra sevi atklājusi vēl kādu apslēptu talantu. Viņa sākusi rakstīt lugas un tās iestudēt, gan izveidotajā jauniešu teātra studijā, gan Kazdengas skolas teātra pulciņā. Taču kā impulss šādam pavērsienam bijis kāds nejaušs joks, kad meita Baiba strādājusi par Kazdengas kultūras nama vadītāju. Tas mums nav teātra pulciņš. Vajadzētu, es teicu, nu tad pieņem man darbā. Tā arī sākās. Es saku, es pamēģināšu. Tas bija tā, ka joksēs. Viņa teica, nu labi, viņa jau tā nejokojas. Un tad pieņēma darbā, un tad es sapratu, ka man šausmīgs slinkums ir meklēt kaut kur lūgas, kur var dabūt, un es domāju, labāk uzrakstīšu. Kas bija pirmā lūga? Nu tā, pirmā bija tā Ziemassvētku patiesa dzīve, laikam saucās. Tur tos Kazdāngas aktieris bija jau ļoti... Bija. Panākumi, bet nu, man tur tie vīrieši pašķīdi, tur tie aktieri. Un tad es sapratu, kad labāk ir. Īstenībā ar jauniešiem ir vieglāk. Jaunietis vienalga kādā stāvoklī, bet atnāk uz to mēģinājumu. Kaut vai tur paguļ un uzsūc, kā teikt, tā zināšanas. Bet nu, ar tādiem pieaugšiem viņi vienkārši neatnāk. Tā man tas tā. Nu jā, tā man tā. Tad es sapratu, ne ar jauniešiem labāk. Mana vecā māte bija, viņa bija teātrī, Liepājas teātra garderobē par garderobistu. Manas vecais tēvs bija taisīt dekorācijas Liepājas teātrī. Nu, tā tur mums, un tad bija Valdemārs Pūts, bija direktors, un tas ir, nu var sakot, mēs diezgan du radesam, un tā nu viņa tur bija, un lūk no 5 gadiem, nē, nu pat kaut kur no kādiem 4 gadiem, ziemas sezonās, es dzīvoju pie Liepājas Omīts, un viņa man veda, es redzēju visas operetes, visus teātrus, es biju pie viņas, pēc tam mums bija otrajā rindā balkonā abonements, un tad es atceros, man mīļākās konfekts viņai bija tāda laka somiņa, un tur bija iekšā vāverīts, un tad, kad man sāka apnikt, jo es skatījos 10 reizes vienu to pašu, katru dienu, katru reizi, tad viņi man atkal visu apēd vienu vāverīt, un tā es tur sēdēju un skatījos visu laiku. Es nezinu, varbūt no tā es tā izdomāju. Jo tad es pilnīgi no galvas visu zināju, es atceros kaut kādus. Un tā es kaut kādus gadus diezgan ilgs tur sēdēju tajā teātrī.
Jā, viens ir šīs te lugas iestudēt ar gatavu materiālu, bet tu pati arī saceri šīs te lugas. Kurienes tev tas radošums ir? No to gan es nezinu. Laikam jau tai dārzā. Jā, varētu būt dārzā, bet tas ir interesantāk. Man liekas, ka tas ir interesantāk, jo ja tas ir mans, es viņu varu grozīt. Tas visu laiku radošā procesā, nu ja ir kaut kādi, tas taču ir grūti. Es tā kā esmu atradusi vieglāko ceļu, es domāju, pēc scenārija vai pēc lugas, tad taču ir jāpieturs pie visu tā, kā ir tur bijis un kā tur ir. Tas tā ir tāda stīvāka padarīšana. Un tad es labāk ņemu un es dzīves kaut ko. Bet tas jau viss tur, viss tā no dzīves ir uzrakst. Un laikā ļoti interesanti tas process. Mēs varam pamainīt. Es ļauju arī jauniešus, teiksim, pēc savas leksika izvēlēties, kā viņi runā, ja viņi jūtas tā stīvāk. Un tā kā tas ir daudz varšāk. Cik tad lūgas jau ir tavā kontā? Nu, pirmā bija kāds dāngā, tā lielā, lielā tad bija viena maz ģimenes vērtības. Tā tagad trešā bija tā jauniešu Muris, trešā, un tagad būtu top Jāņu, ceturtā, tāds no lielajām. Nu, un bērniem arī ir kaut kādas jau sešas, ko es kāds dāngā. Var sakot, kāds desmit ir, es varēšu vecuma galā kādu grāmatiņu izlaist. Es gribēju jautāt tiešām jā. Tā par grāmatiņu. Es, jā, mierīgi. Tev jau nebūs laika sēdēt un rakstīt. Nē, nu, bet tad es tā savākušu, tad es domāju, kad lai iespiežu ļoti interesanti, kāpēc ne. Nu jā, bet tā luga ir jāraksta un tu arī piespied sevi sēdēt un rakstīt, ja tev tās domas ātrāk lido par nē, to, ko man, tu raksti. Nē, man viss tur aiziet, es atrodu tēmu un, nu, viss iet. Ja teātra jomā Landra sevi sākusi pieteikt kā talantīgu lugu autoru un arī režisoru pēdējo divu gadu laikā, tad mūsdienu dejai aizputē veltīti jau 15 gadi, kam par godu veltīts svētku koncerts. Nākamos 15 gadus kāds tu redzi kādas tās vīzijas attiecībā uz dejām? Attiecībā uz dejām? Nu, attiecībā uz dejām, es domāju, kad es jau smējos, man baltās šķībiņās iznesīs ārā, tas bija tāds humoriņš melnēs. Nē, man būs, ja attiecībā par mani, ja runa, ko es darīšu, noteikti man paliks sievietes, kamēr viņas gribēs kustēties reitings, mums ir, nu, tagad viņas ir 8, bet... Nu, jau ir atkal sadūšošās, es zinu, ka rudenī nāks atkal vecās atpakaļ, kas bišķiņi ir pātrākumu uztaisīšu, tā kā mēs būsim vairāk. Un mēs ar sievietēm dejosim, mēs tā kopīgi novecojam un tā kopīgi tā viss mums notiksies, kamēr viņas gribēs dejot, es dejošu. Un, protams, arī aerobikas nodarbības pašā priekš sevs, man ir kultūras namā, apriķos, meitenes, vingro. Par ko tev vislielākais prieks ir, varbūt? Kā vispār, par ko? Nu, protams, par savām meitām un par savu mazdēliņu. Tas ir numur viens. Es skatos, ka es tā vēl trešais bērns, es skatos ar vecāko meiti, ir tā veidojās viskārtībā un man prieks par vidējo meitu. Un, pat tas ir pats galvenais ģimene īstenībā. Bet, ja runājam par šīm te dejām, par ko tur ir prieks šodien tā kā jubilējas reizē? Man prieks, kad tik daudz ir to dejotāju radies, un īstenībā jau daudz ir arī, nu, piemēram, lūk, Elīna, kas māca mazos, nu, viņa taču ir mans skolnieks, viņa arī stājās iekšā kultūras akadēmijā ar manu deju, viņa, Ieva Kronberga, ir arī beigus kultūras koledžu, viņa šeit dejo, viņa hip-hop vairāk, tā tad ir pat aizgājuši, ir tieši par to līniju, un cilvēkiem patīk, un viņi bez tā, es zinu, ka īstenībā tas ir tāds stimuls, es zinu, ka tie cilvēki arī kaut citās profesijās, es zinu, ka viņi visi nu, iet kaut kur vai aerobikās, nodarbojas Rīgā, kas meitenes. Visiem ir iedots tas stimuls, ka kustība tas ir, nu tā ir
tas ir tas, kas mūsu virs uz priekšu, es tā uzskatu. Nu, es neesmu noteikti fans pie televizora sēdēt un gulšināt, pilnīgi noteikti nē. Tad man sāk rakšķēt un kaulu un tā tālāk. Es zinu, ka tie visu mūžu cilvēki, lai kādā veidā, bet viņi kustēsies. Es domāju, ka tas ir pats svarīgākais, ko es viņiem esmu iedevusi, teiksim tādu. Tu pirms kādu laiku esi teikusi, ka tavs viens no sapņiem ir sarīkot aizputē mūsdienu deju festivālu. Kā ar to? Nu, šobrīd, nu, man bija viens mēģinājums, man bija kaut kad, bet tas jau kāds bija atpakaļ ceļdaļā, tas bija, tas nav vienkārši. Tas nav vienkārši, un vispār viņi ir daudz. Vispār mans visu mūžu jau agrāk es gribētu uztaisīt deju maratonu. 24 stundas. Dejo viss, kurš iztur pēdējais. Nu tā, tādas, kadreiz bija tāda filma, bet droši vien jau, ka būs, ka bišķiņ pamainīsies atkal kādu situāciju, kādu laiku kaut kas jau mums būs. Tagad tā, šobrīd tā, ka man tas neliekās aktuāli. Šobrīd man vasara priekšā. Un dārs. Un dārs, jā. Un jūra. Un jūra. Superīgajai Landrai! Par priekiem, par kopā pavadīto laiku, par piedzīvojiem, par jauko deju soli. Par to, lai tas dzirdzīt tev arī turpmāk un raidz teisos kopā ar mums grupā reitingus. Ir pateikt, ka Ieva ir ļoti labs koreogrāfs. Paldies!